Paturpinot to, ko viņa tevi iesāka stāstīt, man ir jāsaka arī, ka viens no svarīgākajiem aspektiem, ko es pat uz sevi esmu pārliecinājusies, tas noteikti ir šis ūdens lietošana un ūdens režīms, jo es ar šo problēmu saskāros jau pirmās grūtniecības laikā, tagad man arī otrā grūtniecība, un tajā laikā es vēl ūdeni praktiski vispār nemācēju lietot. Var teikt, ka es viņu nelietoju, ja būsim pavisam godīgi, ja es nebiju iemācījusies dzert ūdeni. Un tie bija visāda cita veida šķidrumi, sulas, kafijas un viss pārējais, tikai ne ūdens. Un tomēr tam ir ļoti, ļoti liela nozīme, to es saprotu tikai tagad, jo arī otrajā grūtniecībā bija viens mirklis, kad bija sācinājums ar šo problēmu, nu, un, protams, tas uzreiz rada ļoti lielu satraukumu. Un, ja pirmajā grūtniecībā es ar to visu cīnījos, izmantojot farmācijas produkciju, un tad arī no farmacētiem bija tāda ļoti interesanta attieksme, kā jūs tik jauna, un jums jau šī problēma, un tu ļoti, jā, nu man ir 32 gadi šobrīd, un ļoti neērti jūties, tas bija pirms 5 gadiem, kad tāda attieksme ir, jo, nu, neviens jau neizvēlās savas problēmas, jau neviens negrib ar viņām iet uz aptieku vai pie ārstiem vai kaut kur citur, mēs labprāt no tām izvairītos. Un tur, protams, ir tie risinājumi, dažādi visādas svecītes un viss kaut kas, kas ir iekšķīgi jālieto, ja, bet nu, mēs zinām, ka tas nevar arī ilgstoši palīdzēt, un tomēr tā problēma paliek. Bet nu, šobrīd jau es izmantoju pavisam citus risinājumus, lai tiktu galā ar hemorīdiem. Nu, tātad pirmais uzsvars, ko es gribu pateikt, tas ir ūdens, noteikti ir jālieto koraļu ūdens, bet par koraļiem un par šīm lietām varbūt citreiz vairāk. Produkts H500, kas arī ir ļoti svarīgs. Jā, šāds te produkts H500, un tas ir ļoti svarīgs, jo tas ļoti, ļoti sārmo ūdeni, un tas ir dabā spēcīgākais antioksidants, tātad ūdeņrads. Un ko dara antioksidants? Viņš cīnās ar brīvajiem radikāļiem, un ir sevišķi vasarā, protams, arī citos gadalaikos nemitīgi, mūsu organismam ir jācīnās ar brīvajiem radikāļiem, kurus mēs sastopam visur saulē, uzņemot pārtiku, dzerot dažādus šķidrumus, ja, tie ir dabiskie novecošanās procesi, kas notiek mūsu organismā, tātad praktiski šūnas noveco un oksidējās. Un es arī nesen skatījos vienu ļoti labu video, kur šis cīņa ar brīvajiem radikāļiem bija salīdzināta ar vecu vilcienu vagonu, kurš brīvā dabā stāvot, vienkārši ir pilnīgi sarūsējis. Nu, tāpat arī mēs, ja mēs neko nedarām ar laiku, šī te organisma spēja cīnīties ar brīvajiem radikāļiem zūd, tā samazinās, nu, var teikt, ka tās šūnas viņas vienkārši daudz ātrāk iet bojā. Bet lietojot H500, tad tās ir kapsules, mēs varam tās pievienot kaut vai parastam ūdenim, ja nekāda cita ūdens tajā brīdī nav, bet nu vislabāk, protams, tās pievienot koraļu ūdenim, jo tad tas efekts un iedarbība būs daudz spēcīgāka. Ar H500 palīdzību mēs ļoti sārvinam organismu, un tad vairojam šīs spējas cīnīties ar brīvajiem radikāļiem, un apturam šos novecošanās procesus, un H500 arī sintezē ATF, nodrošinot organismu ar enerģiju. Tas nozīmē, ka ja mēs to lietojam, teiksim, no rīta, tukšā dušā, dienu sākam ar koraļu ūdeni un ar H500, tad tas ļoti, ļoti vairo enerģiju, un cilvēks, ja citreiz saka, ka nevar pamosties bez kafijas, tad patiesībā tā ir ļoti laba alternatīva, kā dienu iesākt ar siltu šo ūdeni, un tā enerģija tik tiešām ir ļoti daudz, un es to varu pavisam droši apgalvot, jo redzot citas sievietes, kas arī ir stāvoklī un iespējams, nu jau manā termiņā, ja, kas tuvojas laimīgām beigām, tad ir nu pavisam cita veida šis enerģijas daudzums, ja var teikt, ka viņa nav un negribas neko darīt, ja, nu man visu grūtniecību ir ļoti daudz enerģijas un to es tik tiešām izjūtu, ka H500 ir šis produkts, kas uz to strādā. Un kāpēc H500 ir svarīgs, jo praktiski jebkuri procesi organismā, lai sakārtotos, arī ko es esmu novērojis pēc šīs un citām problēmām, tātad organisms ir jāsārmo. Un kamēr viņš būs saskābis, tikmēr ne šī problēma, ne arī citas problēmas, tur sēnīšu saslimšanas un viss kaut kas cits, tas viss neatkāpsies. Tas vienkārši turpināsies ilgstoši un iespējams tiks lietot kaut kādu preparātu, bet viņi nevar tik labi iedarboties, kamēr organisms ir saskābis, jo tad arī šī imunitāte nestrādā un nav iespējams to visu tādā jaudā, kā saka, palaist, kamēr tas organisms ir skāvis. Un H500 ir galvenais preparāts.
Un tad, kad es otrajā grūtniecībā sāku izjūtu šo problēmu, es vienkārši palielināju produktu lietošanas daudzumu. Es sākotnēji lietoju pa vienai kapsulai, iesāku tā uzmanīgi, un pēc tam es jau pārgāju uz divām, šobrīd trīs, divas, trīs, nu kā kurā dienā, kā es atceros, kā man iekrīt arī ar tām ēšanas režīmiem, es cenšos ievērot, tad pēc ēšanas uzreiz varbūt nelietot un uz nakti kapsulas veidā. Un, nu, tiešām var teikt, ka tās izmaiņas ir būtiskas un to var ļoti labi arī sajust. Un, ko dara arī H500, trīs reizes paaugstina barības vielu uzsūkšanu šūnu līmenī. Nu, tas nozīmē, ka tātad arī šūns ir labāk pabarots un kopumā šis produkts ietekmē noteikti arī tos gremošanas procesus. Otra lieta, kas noteikti ir ļoti svarīga, ko mēs vislaik pieminam, tātad aknas. Ja, arī manā gadījumā, protams, tas ir viens no atslēgvārdiem, ja aknas ir jāstiprina. Un es šim nolūkam izmantoju Koralu Artišoku produktu pastāvīgi visu grūtniecības laiku. Nu, ja sākot no pirmā trimestra, kā es šo produktu atklāju, bija mazākas devas, kad es saskāros ar šo problēmu, arī dzene es palielināju devu, un ar ko ir īpaši šis produkts, ja jau izsienis zināms, ka artišoks ir žulti dzenošs produkts un ļoti atbalsta aknu darbību. Nu, un praktiski šajā produktā tur nav iekšā tikai artišoks, bet tur ir arī citas vielas, piemēram, piena dedzis un pienenes, un arī beteīns, visi šīs sastāvdaļas, bet visvairāk artišoks, viņi piedalās žultas dzīšanas procesos. Tas nozīmē, ka pārtika var labāk sagremoties, un tas, ko mēs apēdam, daudz labāk pārstrādājās. Un īpaši svarīgi tas ir arī cilvēkiem, kas varbūt nespēja tik ļoti sekot līdz savam ēšanas režīmam. Nevienmēr mēs varam arī publiskās vietās veselīgi paēst, ja dažkārt nav citas izvēles kā vien kaut kāda mērce, ja, ar gaļu vai kaut kas tamlīdzīgs, ko mēs varbūt negribētu izvēlēties, bet nu, nekas cits nav pieejams, ir taukains ēdiens, grēkojam ar to, ka, lai uzņemtu enerģiju, apēdam kaut ko saldu, ja, ātros cukurs, nogrihidrātus, tad tieši artišoks to visu palīdz labāk pārstrādāt. Protams, arī cilvēkiem ar lieko svaru ir ļoti svarīgi. Un tiem, kas kontrolē cukuru līmeni asinīs, jo 80% no artišoka ogļhidrātu ir inulīns. Un inulīns tātad normalizē cukuru līmeni asinīs. Artišoks arī sekmē liekā šķidruma izvadīšanu no organismu, un viņam ir tāds kā diurētisks efekts, tātad viņš ir arī nedaudz urīna dzenošs, ja, tātad liekie šķidrumi arī labāk izvadās. Un visvērtīgākā tātad artišoka sastāvdaļa ir silimarīns. Un tam ir divas šīs īpašības. Tas ļoti labi stiprina aknu šūnu membrānu un aizsargā aknas no toksīnu un indīgu vielu iekļūšanas un veicina olbaltumvielu sintēzi aknu šūnās. Un zinot to, ka aknas ir šis galvenais orgāns, kas pārstrādā visu to, ko mēs uzņemam, visu šīs kaitīgās indīgās vielas un, protams, arī medikamentus nenoliedzam. Mēs esam dzīves laikā daudz un dažādas lietojuši gan recepšu, gan bezrecepšu, gan tos, ko mēs izdomājam, kas mums vienkārši varbūt ir vajadzīgi kādā brīdī un dzeram gan galvas sāpēm, ja, gan temperatūrai, gan citām lietām. Visi šie medikamenti arī tomēr viņu pārpalikumu uzkrājās organismā un aknas ir tās, kas ar to visu cīnās un mēģina tik galā. Un, protams, vienā mirklī noteikti, ka tās jau pagurst. Un tātad artišoks, kur sastāvā ir silimarīns, ļoti palīdz to visu attīrīt, izvadīt. Tas, protams, nenotiek vienā dienā, ilgstošākā laikā, un tur ir jāskatās uz devām. Jā, mana pieredze arī, ka sākumā es lietoju vienu devu, pēc tam es to devu palielināju rītā vakarā, un praktiski problēma atrisinājās pēc tam vienas dienas laikā. Vienas dienas laikā, jā, es vienkārši palielināju, un vienas dienas laikā man jau bija krietni, nu, labāk sajūta, labāka situācija. Tas, nu, un protams, runājot arī jā, par šo zarnu trakta stāvokli, tas ir labās baktērijas. Un labās baktērijas ir ļoti svarīgas, jo arī tās piedalās gremošanas procesos. Un vispār es atradu tādus datus, ka 80-90% pasaules iedzīvotāji mūsdienās jau cieši no disbakteriozes. Tātad tas ir viss saistīts arī ar šo medikamentu lietošanu, ar nepareizu pārtiku. Ar visām šīm reizēm, kad varbūt ir aizcietējums vai caurēja vai nu, jebkādas citas novirzes no normas un no normālas vēdera izejas, rodās disbakteriozes. Bet reti, kad ir tā, ka pēc šīm lietām mēs pareizi atjaunojam zarnu mikrofloru. Un kas ir ļoti svarīgi,
Tātad mums ir vajadzīgs gan probiotiķis, gan prebiotiķis. Un šajā produktā superflorā ir abi divi iekļauti iekšā. Probiotiķi, tās ir visiem labi pazīstamās bifidobaktērijas un laktobaktērijas. Un bifidobaktērijas tātad pasargā organismu no zarnu infekcijām, kavē rūkšanas procesus zarnā, tātad palīdz labāk pārstrādāt ēdienu, gremošanas procesus uzlabo, pātrina olbaltumvielu un ogļhidrātu sašķelšanu un arī piedalās ļoti daudzu vitamīnu, kā vitamīna B grupas, tā skaitā B3 un B9, neaizvietojamo aminoskābju sintēzē, arī veicina labāku kalcija D vitamīnu uzsūkšanos, tātad ja zarnu traktā ir šīs problēmas, tad arī nevar cerēt, ka būs ļoti labi D vitamīna radītāji, ja nodosim tos kādā tātad, laboratorijā. Un laktobaktērijas arī ir ļoti svarīgas, jo ir atklāts, ka ja nav pietiekams laktobaktēriju daudzums, tātad zarnās, tad arī šīs bifidobaktērijas nevar izdzīvot. Nu, praktiski tās vienu otru atbalsta, un ja viņu nav, nu, tad šie gremošanas procesi, tas viss nenotiek vairs tik labā līmenī. Un kāpēc ir vispār jālieto produkts, teiksim, superflora? Tādēļ, ka atrada arī tādus datus, ka agrāk pārtikā cilvēki ēdot ikdienas ēdienu, uzņēma ap 200 gramiem šķidrvielu dienā. Un šo 200 gramu tātad ietvarā bija apmēram 50 grami inulīna. Un inulīns ir tas organisms, no kā šīs labās baktērijas barojās savukārt mūsdienās, ēdot visu to, ko mēs ēdam, un tik daudz, un varbūt pat cenšoties ēst dārzeņus, un teiksim veselīgi, mēs spējam uzņemt tikai 20 gramu šķiedrvielu, tātad 10 reizes mazāk, un starp tām ir tikai 2 līdz 4 gramu šī inulīna. Nu, tas kritums ir tik graujošs, ja, ka mēs pat cenšoties ļoti labi ēst, nespējam uzņemt to daudzumu, lai uzturētu labu mikroflora zarnās, un ir aprēķināts, ka, lai cilvēks to izdarītu, viņam būtu jāapēd 5 kg dārzeņu dienā. Bet, nu, kurš var apēst 5 kg dārzeņu dienā, ja mēs kopumā nespējam svaigs droši vien, neapstrādāts, nu, mēs vispār nespējam tik daudz, ne, ir, kas var apēst, varbūt 5 kg pārtiks, ja, bet, nu, mēs nespējam vispār tik daudz apēst, tas nebūtu arī pareizi, jo cilvēkam jāpēd brokastīs viena sauja, ja, pusdienās divas saujas, izmēra, nu, tā kā pārtikas daudzums un vakariņās atkal mazāk. Nu, lūk, jā, un šis inulīns baro tātad šīs labās baktērijas, bifidobaktērijas, laktobaktērijas, nu, un tas palīdz iedzīvoties šīm baktērijām arī zarnu traktā. Nu, un arī mana pieredze, es vienkārši palielināju devu, lietoju jau to iepriekš, sākoties grūtniecībai, bet tad, kad radās problēma, palielināju devu no rīta un vakarā. Un var teikt, jā, tas viss man ļoti palīdzēja, un praktiski viens dienas laikā jau situācija krietni uzlabojās, pēc tam vēl vairāk. Un tad es arī iegādājos vēl vienu produktu, par ko noteikti kāds cits stāstīs, high fiber, ko es lietoju šad un tad, ne katru dienu, bet tad, kad gadās izlēst to ēdienreizi. Un tas viss kopumā, nu, ir krietni uzlabojis situāciju. Un, protams, tā tev nav šobrīd tāds. Nē, nav tās problēmas. Bija, jā, bija, un es cīnījos ar viņu ilgstoši, un tur, nu, smagi gāja. Bet šobrīd tas galvenais, ko es novēroju, šī ūdens režīma ievērošana, tas, ka es atbalstu aknes. Korāla maiņa parīdz, arī. Jā, es tikai korāla maiņa var teikt, ka dzersi ūdeni nedzeru. Un tas, ka es atbalstu aknes un lietoju labās baktērijas un H500, arī ļoti, ļoti normalizē šo vēdera izejas režīmu. Ja? Jo tik tiešām tā ir taisnība, tad, kad vēders neiziet, ja, tad, kad ir aizcietējumi, tad tas viss sāsinās. Un tad tā problēma kļūst sāpīga, un tad tu tikai saproti, kur tu esi nonācis kādās problēmās, bet tad, kad ir vēdera izeja regulāra, un 2-3 reizes dienā, tad nekāda tāda problēma vairs nav, un viss ir kārtībā. Vai tev pēdā? Tu esi viens no tiem retajiem un foršajiem gadījumiem, kas arī sāka tīrīties grūtniecības laikā. Jā. Tev bija arī pretparazitārā un pretbakteriālā terapija. Man ir viss. Programma. Man ir pilna programma, jā. Tu esi arī pilna. Es esmu kuma vārds tikai atradu. Jā, es biju gatava gan rīdvējo izmēģināt kola vadu, bet nu labi, es saprotu, ka tas varbūt būtu nedaudz pārspīlēts šobrīd, ja nebūtu prātīgi to darīt. Bet es esmu izdarījusi visu iespējamo. Man bija pretbakteriālā, pretsēnīšu, pretparazitārā un ar visiem parafaitiem, ar visām spēcīgām lietām. Es visu esmu lietojusi un es varu teikt, ka es ļoti labi jūtos.
Protams, jāskatās individuāli, kā tā grupniecība norisinās, kāds tas cilvēks ir, vai viņš ir gatavs izdzert tik plašu produktu klāstu, teiksim, vieno rītu vakarā, bet es jūtos ļoti labi un man nevienā brīdī nav bijušas sliktas sajūtas, tikai labas. Kā ir ar saldumiem? Vai ir jums pieredze, ka saldumu var sācināt? Godīgi sakot, es neesmu, es vispār saldumus īpaši tā nemīlu, līdz ar to tas varbūt man nav tik ļoti aktuāli, es varu apēst tur pus šokolādīt dienā, man jau saldumu devas ir pietiekami. Man negatīvā pieredze ir, ka ja uzņem tādu pamatīgāku saldumu devu, tad problēmas parādās. Nu jā, droši vien tāpēc, ka arī viņi grūtāk pārstrādājās, jā, šie ūdenshidrāti varbūt iespējams, ka tāpēc, bet patiesībā, ko es gribētu arī pieminēt, par cik man uzdeva to jautājumu, tīroties un lietojot visu šīs lietas un lecitīnas un visu citu, kāra pēc saldumiem un vispār šī apetīte krietnī normalizējās. Nav vairs vajadzības tik daudz ēst, lai tu justos paēdis. Un tik tiešām dažkārt ir jau jāsāk ar prātu piedomāt un piebremzēt sevi, liekot porciju šķīvi, jo ir jāapzinās, ka tu vairs negribi ēst tikpat daudz, cik tu ēdi agrāk, tev vienkārši nav vajadzības piebāst kundi, lai būtu sāca sajūta. Yeah.